Šo man vajadzētu zināt. Lielisks plātņu materiāls visām dzīves situācijām. Saplāksnes ir finieres nolobīts, kurš ir salīmēts ar līmju pa kārtām. Saplāksnes ir vislabākais koksnes plātņu materiāls. Saplāksnis ir kompozīta materiāls, kas izgatavots no finiera un līmes. Finieris ir tas, ko loģistikas daļa visu laiku dzenā uz riņķi. Un, kad man ir jāprezentē, kas ir finieris, tad vienmēr saku, tās ir tās sendviča loksnītes, no kā mēs veidojam saplāksni. Finieris ir saplākšņu jaunākais brālis, bet ja nopietni, tad tā ir tā viena finiera kārtiņa, no kā tiek salīmētas saplāksnes. Finieris ir 1,4 mm, manuprāt, biezumā nolobīts bērs. Bērs skaida. Plātņu nams ir vieta, kur var nopirkt mūsu jauko saplāksni. Plātņu nams ir veikals, kur var iegādāties vislabāko saplāksni. Tas ir Rigavud saplāksni. Plātņu nams ir tāds smalkāks nosaukums plātņu materiālu tirdzniecības vietai. Tas ir Rigavud Baltika mazumtirdzniecības veikalu tīkls. Tieši tik biezu, cik tev vajag. Ja nekļūdos, tad visbiezākais ir 92 mm, plānākais, ko mēs ražojam, ir 4 mm saplāksnes. Biezākais ir 92, un tad no 50 mm uz leju līdz 3 mm. Protams, Rigavud saplāksnes ir vislabākās kvalitātes. Atbilstošas kvalitātes saplāksnes, kāds ir nepieciešams konkrētai vajadzībai. Es teiktu, ka nav ne labas, ne sliktas kvalitātes saplāksnes, ir vienkārši klienta vajadzībām piemērots vai nepiemērots, atbilstošs vai neatbilstošs saplāksnes. Es uzticos kolēģu kompetencēm un teikšu, ka viennozīmīgi var nopirkt labas kvalitātes saplāksnes.